Internets daudziem ir kļuvis par papildu dzīves telpu, kurā var ne tikai pirkt un pārdot, bet arī draudzēties. Cilvēkam, kurš nav to gandrīz 150 tūkstošu vidū, kuri reģistrēti draugiem LV, iespējams būs grūti saprast šīs diezgan neparastās draudzēšanās specifiku. Portāls piedāvā realitātē grūti īstenojam iespēju. Vienkopus virtuāli sapulcēt draugus, atrast sen neredzētus paziņas, kā arī apmierināt ziņkāru vai tiešām taisnību teicienam. Pasaki, kas ir tavi draugi, un es pateikšu, kas esi tu pats. Šīs interneta lapas popularitātes pamatā laikam jau ir pozitīvisms, kura cilvēkiem acīm redzot ikdienā pietrūkst. Gribot, negribot, nākas pasmaidīt savā paskastītē ieraugot vēstuli no tuviem draugiem vai paziņām ar jautājumu «Draudzēsimies?». Ideja par šādas mājas lapas izveidošanu gan nav nekas jauns un unikāls, jo līdzīgas lapas ir daudzās citās valstīs. Principi mēs nokopējam, neesmu nekad to slēpis, jebkurš to varēja izdomāt. Bet atšķirībā no līdzīga portāla Amerikā, kur tā lietotāja skaits jau mēnešu laikā pārsniedz miljonu un saņēma grandiozas investīcijas no tādiem gigantiem kā piemēram Yahoo, mūsu puiši ir atklājuši, ka šī lapa var eksistēt arī bez lieliem investoriem, turklāt ļaujot pat nopelnīt. Veiksmes formulas pamatā ir cilvēciskās ziņkārības apmierināšana. Aizsūtot 35 santīmus vērtu īziņu ir iespēja nedaudz paspiegot un redzēt, kādi cilvēki par tevi ir interesējušies. Internetā nopelnīt var, teiksim. Mēs nepelnām nekādu briesmīgu lielu naudu, bet ja nebūtu šīs īziņas, kas ir draugos LV, tad es varu pilnīgi droši apgalvot, ka draugiem LV nepastāvētu. Draugiem LV fenomens ir radījis sekotājus, un šīs lapas veidotājiem arī ir piedāvāta nauda, lai portālu atpirktu. Tie, kas grib mūs nopirkt, viņi nezin, cik daudz mēs patiesībā gribam. Cik jūs gribat? Daudz. Lauris arī neslēpa, ka plāni viņam ir grandiozi, un viņš netaisās samierināties ar esošajiem panākumiem. Ir plāns uztaisīt līdzīgus projektus citās valstīs. Virtuālās vidas piedāvātās iespējas saglabāt anonimitāti atsevišķus cilvēkus provocē uz izlikšanos. Arī draugos LV neredz sastopam viltvāžu, kas uzdodas par citiem cilvēkiem un pāris dienas, līdz viņus atmasko interneta vidē dzīvo citu dzīvi. Vispopulārākie esot politiķu, popmūziķu, talantu fabrikas un ārzemju zvaigžņu vārdi. Kādu dienu man zvanīja no tautas partijas, nezinu, preses sekretāru vai sekretāru vienkārši, un lūdzu izņemt Aigaru Kalvīti no draugiem LV, jo lūk, kāds viltus Aigars Kalvīts esot izsūtījis visiem saimes deputātiem ielūgums pievienoties draugiem LV. Ikdienas portālā parādoties arī vismaz viens Einārs Repše. Kopumā šis projekts ir apliecinājis to, ka nevienmēr veiksmīga biznesa pamatā ir nauda vai ietekmīga sakara. Šoreiz noteicoši izrādījusies ideja. Ar apmēram 100 latu investīcijām bez reklāmas izdevies iekustināt pelnošu pasākumu. Ārprātīgi uztraucies par to, lai tas nav modas kliedziens, lai tas ir ilgtermiņa pasākums.